Viduszemes noslēpums, mantojums. Daudzi laiki glabā viduszemes mantojumu. Senus stāstus var uzzināt profesora Tolkiena grāmatās, kur ir saliktas daudzas leģendas kopš pasaules veidošanas. Mūsdienu stāstu jūs radat paši, un, ja jūsu sapni ir novirzīti pie gaismas, pasaka būs laimīga. Viduszemes mantojumā savienojas viedu zināšanas un tīras dabas enerģijas, devušas iespēju pieskarties pie noslēpuma. Veidotāja sākotnējais spēks vienmēr iedvesmoja tos, kas nosūtīja savu ceļu pie gaiša radošuma, un tagad viduszemes glabātāji gaida jūsu atmodu. Noslēpuma glabātāji bija visus laikus, mainījies tikai zināšanas pārstāvī, un tā apmirdzēti elfi, mantojot mācību pie kosmosa spēkiem, kļuva par skolotājiem priekšcilvēkiem, paši apgaismotākie no kuriem turpināja šo kalpošanu pēc elfu aiziešanas virszemes sfēras. Mūsdienu civilizācijai ir pazīstami daudzi no tiem, kā brīnumdari un dziedniki, glābēji vai reliģiju dibinātāji, bet būtībā tie visi pārstāvja sakrāla miera mācību par vienotās dabas noslēpumiem. Piesaukt brīvas esamības dabisku harmoniju, jebkura miera orakula ceļš, un, kad elfi no virszemes sfērām turpina iedvesmot cilvēkus engeļu un citu brīnišķīgu būtņu tēlā, zemes brāļi turpina virzīt gaišus sapņus no planētas augstumiem. Un, kad cilvēku apziņa būs gatava pieņemt jaunu vēstnesi, tad nākamais noslēpuma līmenis kļūs pieejams. Ja gan jūs tikai sākat savus laimes meklējumus, tad jūs varat izvēlēties pasakainu pievienošanas formu pie noslēpuma. Un vispasaules miera sardzes pasts atnesīs jums jaunas zīmes ceļa pie vienotās sirds. Viduszemes vidzemē ver vaļā savus ceļus, un visi pasaules dargumi sveic visus nācijus šajā labajā ceļojumā. Viduszemes glabātāji nerīko maksas atrakcijas, un elfu draugi dod priekšroku vietām, kur viss ir atslēgts, bet sirdī piepilda dzīvais dabas skanījums. Tas ir pieejams arī jums, katram, kas pieņem vienkāršu patiesību. Vienotība ar dabu jūs iegūstat arī vienotību ar noslēpumu. Iedvesmas un apgaismības meklētāji, patiesības piligrīmi un pilnības svētceļotāji, mēs gaidām jūs. Mēs gribam palīdzēt jums šajos meklējumus, bet ziniet, viduszeme nav panacēja, bet tikai viena no pasaulēm uz apziņas ceļa. Mēs esam gatavi pieņemt pat vienkārši ziņkārīgus, protams, ja tiem ir pazīstama cieņa pret dabu. Citādi nesasniegt. Viduszemes zemes līmenī var apmeklēt saskaņa ar pieņemošas valsts likumiem, bet virszemes pasaulē atveras ar vaļsirdīgu tieksmi un godīgu citību. Nav vienkārši saņemt piekļūšanas iespēju. Jūsu paši noslēpumaini jautājumi ir zināmi mums, bet vai jūs esat gatavi pieņemt mūsu atbildes? Nāciet, paskatīsimies. Atzimusi leģenda mūsdienu valstī, vai tas tiešām ir iespējams? Katram tiesības pārbaudīt, bet tik tālu mazliet par skumīgu. Kādreiz sen bija daļš novads,
īpaši aizsargājumā Viduszemes daļa, mūzikas zeme, kur dziedēja visa daba, palīdzot atrast harmoniju starp pasaulēm. Ilgāk par visu šeit saglabājas laiku miers, bedīgāk nekā visi šeit novēroja laikmeta rietu. Daudz seru turpmāk atnāca uz šo zemi, jo daudz parādījās skaudju, kas vēlējās iegūt sakrālu noslēpumu. Saslima pasaulē, saslima cilvēki, kari un strīdi uz ilgu laiku aptumšoja sirdis. Bet nav atkāpušies glābātāji, tikai pastiprināja savu sardzi. Arī tagad turpinās gaišs aicinājums. Vai kāds izdzirdēs, atsauksies? Tikai neliela Viduszemes daļa saglabājas zemes līmenī, un līdz šim turpinās sagrabšanas mēģinājumi, ja ne iegūšanai, tad postījumam, un īpaša uzmanība pašlaik pievērsta pie cilvēkiem. Vai varas atrast sapratni savā starpā, vai pieņems virszemes vēstījumu? Mēs gan zinām jūsu priekus un bēdas, redzam jūsu ikdienas un svētkus, dzirdam paverdzinātu sirdu raudas. Mēs jūtam jums līdzi un tāpēc no jauna lūdzam. Atlieciet vēl nabolu, aizvāciet navekli, aizdomājieties. Ir augstākais prieks un īsta piedzimšana, un mēs saucam jūs uz šiem svētkiem šodien, lai uzdevinātu jums noslēpumu. Gan laba pasaka, gan skanīga dziesma, saules staros, siltē smaida, ar jebkuru dzīvu dabas avotu mēs nosūtām pie jums mūsu aicinājumu ar vienotu sirdī. Dzīvojiet ar mieru. Tā gadās, ka daudzi nosaukumi, kas nes iekšējo jēgu, tiek izmantoti bez tulkojuma uz citām valodām. Tā arī vidzemē labu laiku palika nepamanīta. Bet taču caur vārdā zināšanu mēs tuvinām brīnišķīgu enerģiju uztveri. Ja jūs esat spēcīgi ar garu, tad attālumi nebūs jums šķērslis, bet svētvietu apmeklēšana ir labums visiem. Mēs tāpat ceram, ka reiz jūs varēsiet jebkuru dabas vietu atzīt par svētu, paplašinot mūsu tikšanos iespējas. Un lai pasakaini nosaukumi kļūs jums par orientīriem ceļā. Un no šiem izējošajiem centriem izplatīsies mūsu aicinājums visas valstis. Un, ja Viduszemes centrs uzrādīts Latvijā, tad tas robežas ir uzstādītas ar jūsu sirdim. Glābēt tās saudzīgi. Vispasaules miera sardze.